Vēsturē, protams, var iet dažādos veidos. Citi izdara kaut ko lielu, citi mazi, bet citi vienkārši nokļūst preses izdevumā un par viņu runā. Un tieši tāpēc mums ir rubrika Kafija ar zvaigzni, kas joprojām notiek sadarbībā ar Double Coffee. Un joprojām lielu un sirsnīgi paldies, mēs sakām Jānim Riekstiņam. Pilnīgi iespējams, ka šī ir pēdējā nedēļa, kad laika apstākļi mums ļauj pasēdēt uz Double Coffee terasītes, parunāties un, protams, pašķirstīt arī presi. Un šoreiz kopā ar mani to darīs lieliska dziedātāja, lieliska vokāla īpašniece, vienkārši skaista sieviete, kura ļoti, ļoti mainās. Par ko es runāju, tā, protams, ir Diāna Pīrāks. Vai jūs viņu atpazīstat? Labrīt! Labrīt! Diāna, kā jūties? Jūtos baigi labi no rīta. Satikos ar tevi, un es domāju, ka mēs varam pacert, iedzert kafiju. Zini kā, pasika tevi ir rozā brīles, un man ir dzeltens, tad lai tu uz mani neskatītos caur rozā un es caur dzeltenā, tu vai noņemam, ja? Nu ko, saka, kā ar presi, vai tu sako līdz tām, ko raksta, par ko raksta, jeb nemaz? Jā, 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 noteikti es lasu žurnāls un arī avīzes, man ļoti patīk arī internetu, arī paskatīties un arī tavas raidījumas man ļoti patīk. Paldies tev par to, ka tu aicināji šodien mani savu raidījumā. Bet ar citu runājot par tevi, runājot par presi, tu vienmēr tā ļoti pareizi, nekas slikta. Vienīgais, ko es atceros, bija kaut kas par tavu šķiršanos un vairāk arī nekas. Tu tādu ļoti pozitīvu tēlu par sevi rādi, jā? Jā, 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 es mēģinu, jo man īstenībā neļoti patīk, kad cilvēki kaut ko sliktu runā par jebkādu citu cilvēku. Es uzskatu, ka labāk jārunā labas lietas, jā, šķiršana, jā, varbūt tas ir tā kā dzīves periods, bet viss vēl ir priekšā un es ceru, ka turpmāk presē paradīsies ļoti skaists jaunas ziņas par mani. Par izmaiņam arī. No ko es arī tā ceru, un tad šoreiz kopā ar tevi skatīsimies žurnāls Kas jauns, vakar ziņas un privātā dzīve. Sākam ar žurnālu Kas jauns, un lūk, sportists ir Andris Biedriņš, kurš izved sabiedrībā savu seksīgo sievu, un jāteic, ka par to raksta arī privātā dzīve. Jā. Nu, smuks pāris, vai ne? Tiešām ļoti smuka sieviete. Tad ir saticīgi. Jā, vispār man šķiet, ka Latvijā ļoti daudz smuka sieviete. Man īstenībā ir ar ko lepoties, kad es kaut kur ārzemēs esmu no Rīgas. Vai no Rīgas jums tur tādas smuka sievietes ir? Tāpēc es domāju, ka jāraksta vairāk par sievietēm. Lūk, žurnāls Kas jauns ir paskaitījis arī, cik daudz Maijai Silovai ir naudas. Nu, piemēram, te ir 4 tērpi. Viens maksā, nu, viss, kas ir uz viņas, maksā 4040, nākamais ir 3845, nākamais 3905, un tad ir tikai 1110. Māja ir vienkārši ģeniāla, vai ne? Jā, man viņa ļoti patīk, un patīk, ka pirmkārt ar savu tādu izskatu, viņai tāds ļoti tā kā angliski mēs to varam trustable tāds. Skaties un uzreiz, wow, lady number one. Izskats, mēs Maijas Ielavas ļoti, arī Fashion Week mēs satiekamies šogad. Es vienkārši domāju, ka nu, tā kā etalons. Nu ko, tātad žurnāls privātā dzīve kā nākamais un centrālā ziņa gan presē, gan internetu medijos šodien bija, kad ir apricējusies televīzijas raidījuma vadītāja Ketija Dombrovska ar televīzijas operātoru Jāni Šenbergu. Nu redziet, dienesta romāns mēdz paraukt arī nopietnākās attiecībās. Mēs, protams, Ketija un Jāni sveicam no sirds, bet saki, kā tev šķiet dienesta romāns traucēja, nu ja mēs runājam konkrēti par tevi? Dienesta romāni, viens romāns tāds dienas. Man ļoti patīk mans bundzinieks pirmkārt laika, viņš to zināja. Un es visiem jau teicu, ka jā, nu varētu būt attiecības, bet nu tā kā es nevaru īstenībā to atvēlties, jo baigi daudz cilvēku ir, kurie ir tiešām simpātiski un ar kuriem var, nu, arī spēlēt tur, un es domāju, ka uz kafijas tās arī var nu, kaut kur pasēdēt un uzaicināt cilvēku, bet es pati domāju, ka dienesta romāni neko labu nesniedz, bet es ceru, ka Ketija viņai tiešām nu, paveicās, un jau nopietnas kāzes, tas nozīmē, kad viņi satiekās, un tad, nu,
tad ir tā, ka tas ir arī varbūt liktenis. Kāpēc ne? Jo, piemēram, mana draudzene, viņa arī bija nu, tāds dienesta romāns, pēc tam piedzima trīs bērni, viņa tagad ir laimīga absolūti un nav nekādu šķērsli teikt, ka viņiem kaut kas nu, nav tik labi nu, dzīvē. Bet es domāju, ka cilvēkiem jādomā pirmkārt un jājūt. Ko tu jūti pret šo cilvēku, vai tas ir vienkārši tā kā, nu, spēlēšana, kaut kāds azārts, vai tas ir tā kā, kaut kā dekorācija, dzīves dekorācija, jā, ar tiem romāniem, bet man tā dzīve negādās, es domāju, ka labāk ar kolēģiem nekādas tādas nopietnas attiecības neveidot, bet tikai tādas, nu, nopietnas darba attiecības. Cik tev pašai ir bijušas vienas attiecības, ir bijušas šķiršanās, vai tu, teiksim, pēc kaut kad nākotnē redzi sev baltā klētā? Jā, noteikti es redzu, un mana meita arī redz, viņa prasa, lai es katru, es īstenībā skatos, ko viņa zīmē. Mam, viņa mani zīmē tieši kā tāda līguma, smunkā klētā, baltā, un es ceru, ka pēc diviem, trīm, nu varbūt diviem gadiem, jā, jau, ka noteikti jau tagad mēs nodarbojamies ar maniem kolēģiem, mēs rakstam albumu, mēs domājam par nākotni, jo nu, palika ne tik daudz laika īstenībā. Un es domāju, ka vajag noteikti domāt par ģimeni vēl un domāt par bērniem. Es ļoti labprāt vēl, es gribētu vēl meitiņu vai puiku. Un es domāju, ka cilvēkiem, kuriem pēc, nu, varbūt ir tā, ka arī tas trešais jau vārds mūsu intervijā liktenis, ja, kāpēc es saku, jo man tiešām liktenīgi ir šis gads, vispār tik daudz pārdzīvam, visu, kas saistīts ar manu darbu, un es skatos, ka pagaidām vīriešiem nespīd ar mani reāli tādas nopietnas attiecības, jo man nav laika īstenībā, bet es domāju, ka tas ir dzīves periods, un pēc diviem gadiem, kad jau, nu, iznāks gan albums, gan vēl būs trīs vai četri videoklipi, es domāju, kad mēs sāksim nopietni domāt par, nu, attiecībām. Tas, bet, jā. Bet kā mēs visu plānojam. Jā, visu es plānoju, jo ir piedāvājumi, es arī man daudz. Nu, ko tālāk mums ir tātad pēdējais žurnāls vakara ziņas, un šeit ir arī sportisti. Piemēram, Daugaviņam hokejistam ir satriecoša veiksme golfā. Ir arī Tumševicas svinības, tātad dzimšanas diena, un viņa esot noīrējusi prestižo studio 69. Un, protams, vai nauda vējā, tā jautā vakara ziņas, prāta vētra koncerta, turēji iztērējusi teju miljonu bijusi koncertu? Es nebiju, diemžēl, bet es ļoti, ļoti gribēju aiziet. Man ļoti patīk prāta vētra un es īstenībā esmu fani. bet tā kā man pašai ir koncertēja diena, es nevarēju nekāda veida atlikt, kaut ko ieprogrammēt, jo mēs arī bijām saistīti, es tev teicu, jau ar festivālu, tā kā te gatavojamies un viss, bet noteikti man ir viens plāns, par kuru es nevienam nestāstīšu, bet turpmāk man ir tādas domas, nu, pagaidām varbūt kāds teiks, nē, nekas nebūs, es domāju, ka būs. Es ceru, ka mēs varam kaut ko izdomāt, ko projektu kaut kādu, varbūt kādu dziesmiņu ierakstīt, jo es labprāt, man ļoti patīk, pirmkārt, es zinu, puišas no tik seniem laikiem, es biju tik sīkā, man bija kaut kā 13 gadi, un prāta vētra vēl toreiz jau bija, nu, ļoti, ļoti pazīstama bija mūziķi, ja. Mēs spēlējām basketbolu, un mēs spēlējām, tas bija Saulgrastu džēza festivāls, un puiši piedalījās tur, un bija nu, arī ar savām ģimenēm, un es atceros, ka viņi ir tik forši, tik atklāti, un es domāju, ka viss vēl priekšā, ka viņi vēl būs Latvijā, ka viņi nekur neaizbrauks ne uz Maskavu un nelaidīsim viņus noteikti, jo tā dziesma arī Skoļski ulica, kur man patiešām ļoti patīk un patīk arī, kur ir mana lidmašīna, to dziesmas dziedu visu laiku, jo projām un kad mēs karaoke kaut kur dziedām, tad nu, tā dziesma top dziesma. Un ļoti patīk arī pēdējais albums un pēdējais arī tas, nu tā kā tas ir paradījums, kad nevajag neko kādu grandiozu taisīt, piemēram, tur albumu, kaut kādu nereālu zvaigznēm, tur ar zvaigžu piedalīšanos, piemēram, ārzemju, ja, nu, varbūt Maskava, ja, tu kā viņiem arī bija. Bet vajag tieši no sirds nodziedāt smuku dziesmu ar smukajām tiešām vārdiem, un tas ir galvenais, ko tu jūti un ko tu vari sniegt no sevis kaut ko, jo viņi savu sirdi atstāja jau, es domāju, noteikti ar savu mūziku Latvijai. Nu, ko runājot konkrēti par tevi, tu jau pieminēji festivālu, mēs par to runājām pirms šīs intervijas, tad pastāsti, kur tu dodies?
Tā, nu nākamā nedēļa es lidoju prom. Es lidoju uz Krimu, uz Jaltu. Nu, kāpēc? Tas jau nav noslēpums. Īstenībā man paveicās. No sākumā man bija pieteikums piedalīties, man bija tāds aicinājums piedalīties Krimē festivālā. Un festivālā arī tur bija tā kā konkurss, tur bija nedēļu jābūt Jaltā. Un izradījis, kad viņi to konkursu noņems, tagad stāstu Palas Pugačovas un Sofija Rotāra lielu Krimē festivālu, kas notiks augustā beigās Krimā. Nu, re, un sanāca tā, kad viņi to konkursu, diemžēl, viņi atcēla. Nu, un es domāju, nu, ko lai darīt, lai tur tiktu, un es sapratu, ka, nu, nevarēšu tur tikt, jo tur tikai zvaigznes un visu. Man pēkšņi zvana cilvēks no Latvijas, kurš strādā ar producentiem ārzemēs. Viņš teica, Dianīt, ja tu gribi, piedalies, man ir tev tāds smuks tā kā aicinājums piedalīties festivālā ar Baltijas trio. Būs meita no Lietuvas, būs meita no Igaunijas, mēs dziedāsim dziesmu arī ukraiņu valodā. Un, ja tu gribi, bet tikai tev, nu, tev jāzina, kad nu, tur jāizskatās smuki tāds, lai būtu tev arī slaidāk tāda nu, figūra. Viņš saka, jā, no, no problēma. Dievējam atkal, mainam visu. Esmu atvērta šajā ziņās. Nu, re, un es domāju, ka man arī paveicās, ka dzīve tā, nu, tā gadās, ka tev jāmaksā, jāpiemaksā, lai piedalīties, jā, jo arī tur būs centrāla televīzija, filmēs un visu, un tik daudz presi, jo tā ir Maskava, visa vēl Ukraina klāt. Ja tas nav tikai, kā, piemēram, mums notiek festivāls Jaunais Vilnis, ka tur tikai Latvija vai nu, Ukraina, jā, mazāk, bet tās festivāls notiks Ukrainā. Un Alla Barisovna, nu, visi zina, jā, ka vairāk viņu seko tā Krievijas presē. Un es domāju, ka vienkārši man paveicas, ka ir tāds aicinājums, un tas ir vienkārši dzīves arī liktenis. Es uzskatu, tas ir stabila liktenis. Nu, redzēt, cik ļoti labi sarunas raisās Kaļķielā, kur atrodas Double Coffee un kopā ar mani. Šoreiz presi žurnālisti Čirstīja Diāna Pīrāgs. Man patiešām ir ļoti liels prieks, ka tev tavā dzīvē šobrīd tik daudz kā notiek. Un tu esi tik ļoti aizņemta, ka pat tev nav laika domāt par vīriešiem, par attiecībām, par precībām. Un es jau novēlu patiešām, lai tavi tie lielie sapņi piepildās. Un mēs noteikti ar tevi parunāsim, ka tu atgriezīsies no festivāla un tu varēsi pastāstīt sabildē. Es tur, jā, noteikti, tur ar visādām zvaigznēm. Noteikti. Un parādīs, kā bija. Tā kā paldies tev liels un tiekamies atkal kaut kad nākamreiz. Paldies, Mainets. Paldies jums, dargie skatītāji. Paldies.